Klips ir baigi foršs, dziesma ir leģendāra, bet kāpēc jums tikai ir viens klips? Jā, Ani. Kā tā ir sanācis? Atklāt sakot kaut kā tā... No laika gala mēs pārāk netikām aizrāvušies ar mūzikas iedzīvināšanu video, jo pārsvarā mēs nodevāmies koncertēšanai dzīvajā, un tas bija tas, principā, tas galvenais, ko mums arī vislabāk patīk darīt. Un arī šis pats klips, tas, teiksim, šai dziesmai nav izvēlēts tādēļ, ka mēs uzskatītu, ka šī ir mūsu muzikālā virsotne. Bet, protams, dziesma ļoti, ļoti jauka un simboliska. Bet šis konkrētais klips tapa pēc Ķīnas mazo vīriņu, teiksim, piedāvājumu un lūguma, jo Ķīnā tika izdots mūsu albums, kurā ķīnieši izvēlējās sev visinteresantākās dziesmas no kosmosa repertuāra, un tieši šai dziesmai viņi vēlējās veidot video, un tāpēc arī... Nav noslēpums, ka tālajos austrumos šī Raimonda Paula dziesma ir ļoti populāra, sevišķi Japānā, vai ne, Jāni? Nu jā, ne jau vēl te ķīnieši. Nu jā. Jā, bet nu tas jau tur patās ir. Nu jā, tāpat kā...